Lai daudz laimīgu bērnu jaunajā skolā, mēs mīlam mūziku, lai viss izdodas ar šādiem novēlējumiem uz vēsturisko brīdi, kad Saldus mūzikas un mākslas skolas topošās ēkas pamatos iegūs vēstījums nākamajām paudzēm, bija sanākuši tie, kas tajā saimniekos, skolotāji un skolēni. Ļoti maz telpas nav, kur izvērsties, bet tagad, kad būs jaunā mākslas, mums būs, kur izvērsties un liela telpas. Būs vairāk iespējas attīstīt savu talantu. Visi mākslinieki būsim vieni jums. Jā, un tas arī vienkārši forši ir. Nu, vienkārši mēs varēsim draudzēni satikties un tādā garā. Nepieciešamība pēc jaunas ēkas mūzikas un mākslas skolas apguvē bijusi jau sen. Mākslas skola Saldu ir 27 gadus, tā šobrīd izkārtota trīs vietās pilsētā – telpas šauras. Arī mūzikas skolai bijušās partijas komitejas ēkas šaurība sākusi traucēt attīstībai. Katrā skolā ir ap 200 skolēnu. Saldus ir tā vieta, kur bērni un jaunieši, un īstenībā tiks īstenot arī mūža izglītība mūzikā, viņa tur varēs iztenoties. Mēs varēsim uzņemt visus gribētājus, arī mūža izglītību, arī mazos bērniņus, tāpēc, ka tagad mēs vienkārši to nevaram telpu dēļ, mēs nevaram salikt stundas tā, lai visiem būtu ērti. Projekta mērķis – uzbūvējot mūzikas un mākslas skolas ēku, radīt nosacījumus kultūra izglītības programmu un pakalpojumu pilnveidošanai un dažādošanai Saldus novadā, kā arī kultūras nozars ekonomiskā potenciāla izmantošanai reģionā. Nu ko, lai tā celta mums labi stāv, ka viņa uzcels un labi kalpo galvenais. Kapsulā vēstījumu nākamajām paudzēm bija sagatavojušas gan abas skolas, gan pašvaldība. Šī ir pirmā ēka Latvijā, kur pēdējos gados tiek būvēta tieši mūzikas un mākslas skolas vajadzībām. Abas skolas savienos iekšpagalms, to būvēs no vidēji draudzīgiem materiāliem. Arhitekti atzīst, ka projekts ir inovatīvs daudzās jomās. Kā piemēru var minēt zāles jumtu, masīvu koka sienas, kas kopumā rada tādu masīvu konstrukciju, kas līdzsvaro gan mitruma režīmus, gan temperatūras režīmus, un tas svarīgi ne tikai cilvēkiem, bērniem, bet tas svarīgi arī mūzikas instrumentiem un citai aparatūrai. Sreķina apmēram 5 gadi ir pagājuši no tā brīža, kamēr mēs tagad šodien stāvam pie pamatakmenes ielikšanas, ja? Bet nu, mērtiecīgi esam uz to gājuši. Tas dos pienesumu visam Saldus novada, teiksim, novadam, novada ļaudīm, jo šeit varēs notikt arī citi pasākumi, tātad dažādas kultūras dzīves aktivitātes. Nav daudz tādu pašvaldību, kas izvēlas ieguldīt naudu kultūrā, mākslā, tātad ir prioritātes infrastruktūra, ko sakārto, kas arī savā ziņā labi, līdz ar to Saldus šī vēlme ir ļoti apsveicama un liela uzdrīkstēšanās. Projekta kopējās izmaksas ir vairāk nekā 5 miljonu latu. 85% ir Eiropas reģionālā attīstības fonda līdzfinansējums. Plānots, ka skola durvis vērst 2013. Gada decembrī. Ieva Benefelda, Lanspēršavits, Skrundas televīzija.